Re, viss ēters ir te! Bet tūkstošiem sīpulu, puķu sīpulu, kurš šoruden nenopirks pandēmijas laikā, kļūst par labdarības vēstnesēm. Šodien tās iegulst Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra Pļavās un Dobēs, lai pavasarī pārvērstos nevien par 200 tūkstošu ziediem, bet arī simboliski ar pavasara ziedu vieglumu mazinātu aizspriedumus par psihiskajām saslimšanām. Sīpulu puķis viena pēc otras plauks pavasarī. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centram tās dāvinājas veikalu tīkls Depo. Ainava arhitekts vadībā tās šodien stādīja vairāki desmit veikalu darbinieku. Vienīgais, ko es patiešām lūdzu audziet, jo šīs visas puķis ir visdziļāko mīlestību. Viņas ir dāvināts ar mīlestību, viņas tiek stādīts ar mīlestību, un es ticu, ka šī iestāde augs un plauks, un mums mainīsies arī mūsu attieksme pret garīgo veselību. Sīpulu puķu dāvinātāji norāda, ka īpaši pandēmijas laikā daudziem ir sāsinājušies psihiskas saslimšanas, tajā skaitā depresija, un ticību, ka dabas skaistums spēja palīdzēt atgūt veselību, šie ziedi tūkstoši apliecinās tvaja kielas dārzā, ko varēs atnākt arī apskatīties ikviens.